LMT Latvija projektu konkursā varēja piedalīties ik viens Madonas novada iedzīvotājs, iedzīvotāju grupa vai nevalstisko organizācija, kas vēlējās īstenot idejas un sniegt ieguldījumu sava novada attīstībā. Nu, ideja radās tāpēc, ka bija liels pieprasījums pēc šādiem maziem projektiņiem, lai iesaistītu pilsētu un novada iedzīvotājus šajā aktīvajā sabiedriskajā dzīvē. Kā jūs redzējāt, cik šoreiz arī šodien pasākums bija kuplē apmeklēts, vismaz 15 projekti tika iesniegti, par viņiem tika aktīvi balsots. Tas nozīmē, ka vismaz pusgada garumā cilvēki aktīvi piedalās šajā novada dzīvē. Iesniegtajos projektos atspoguļojas dažādas Madonas novada iedzīvotājiem būtiskas tēmas. Visvairāk projektu iesniegts drošas un labiekārtotas vides izveidošanai novadā, kas novada iedzīvotājiem un viesiem sniegtu iespēju pavadīt laiku sakoptā un drošā vidē. Un mani bērni mācās Praulienā, un es sapratu, ka tomēr es to varu izdarīt un palīdzēt saviem bērniem veidot interesantu vidi un līdz ar to arī citiem bērniem, un tāpēc arī rakstīju. Galvenais ir uztaisīt interesantus rotaļu elementus bērniem, lai viņiem ārā ir ko darīt. Jo pašreizēji ir tādi diezgan jau savu laiku nokalpojuši, un tomēr viņiem trūkst šī rāpošana, kāpšana, kaut kas tāds interesants un mūsdienīgs. Tā galvenā aktivitāte būs, mēs uzstādīsim smēs trīs elementus, kur viņiem būtu aktīvi. Projekta īstenošanai nepieciešamo finansējumu iego 4 no 15 pieteiktajiem Madonas novada projektiem. Biedrības Mēs Barkavas pagastam projekts, kura ietvaros iecerēts palīdzēt Barkavas jauniešu deju kolektīvam nokomplektēt tautostarpus gaidāmajiem dziesmu un deju svētkiem, Praulienas pagasta pirmsizglītības iestādes pasaciņa iecera pilnveidot bērnu rotaļu laukumu, biedrības Ozols un Zīle projekts aktīva dzīvesveida popularizēšanai un projekts par sarkaņu bibliotēkas apkārtnes sakopšanu un labiekārtošanu. Uzrakstījām projektu aktivitātes visām paaudzēm, kas paredz jaunu sporta inventāru iegādi mūsu pagasta Liezeres pagasta skolai. Un tā, lai tajā varētu, lai šajā sporta dzīvē varētu iesaistīties visi pagasti iedzīvotāji no jauna līdz vecam. Jo mēs esam ļoti jauna biedrība, dibināts tikai šā gada februārī, bet mums jau ir 4 akceptēti un daļai īstenoti projekti mūsu kontā. Tā, ka mēs pašlaik rosamies ar pilnu atdevi un ceram, ka mums neizsīks enerģija un ka būs vēl projekti un ka mēs tajos piedalīsimies un pacelsim savu attālo lielu novada nostūri līdz augstākam līmenim. Kopš 2011. Gada ir finansēti vairāk nekā 80 projekti 16 pašvaldībās. Projektam Latvijas mobilais telefons ir piešķīris finansējumu vairāk nekā 200 tūkstošu eiro apmērā, kas paredzēti projektu īstenošanai, vides sakopšanai un sabiedriskās dzīves aktivizēšanai reģionos.